nekādas pārkāpumas konstatēt nenāksies. Protams, tie pārdevēji, kur bija rūpīgi sekojuši likumdošanai un ievērojuši visas prasības, par policijas apmeklējumu neuztraucās un apgalvoja, ka strādāt gūtīgi nemaz neesot tik grūti. Pārējie sanāk vienkārši haltūra. Nemaz nav grūti, ja pārsvar jau ved ar tūkojumiem, ja? Nu, cenzīmi tik pielikt, iereģistrēt, nu nav grūti. Jo nav jau tie cilvēki tik daudz, vai tas prasīt to daudz vai. Policisti sola, ka līdzīga reize pilsētas tirgos tiks beigti arī turpmākajā laikā.